Skolniece ar šļūteni laista dārzu. Laistot saules staros no ūdens veidojas krāsaina varavīksne. Varavīksne ir optiska parādība atmosfērā, kuru izraisa saules staru laušana un atstarošana krītošos ūdens pilienos. Saules gaismas stari lūst, ieejot katrā lietus lāsē, pēc tam tie atstarojas no ūdens piliena iekšējās sieniņas un tad atkal iznāk ārpus piliena. Tādējādi gaismas stari nokļūst cilvēka acīs, un novērotājs redz visus starus atbilstoši to spektram. Lai ieraudzītu varavīksni, ir vajadzīga īpaša apstākļu sakritība. Saulē ir jābūt tieši aiz novērotāju, un tā nedrīkst būt pārāk augstu virs horizonta. Varavīksni parādās tādā gadījumā, ja saules augstums virs horizonta nav lielāks par 42 grādiem. Jo zemāk saule, jo augstāk atrodas varavīksnes virsotne un sekojoši lielāka novērojama varavīksnes daļa. Tradicionāli pieņemts, ka varavīksnes lokā ir 7 krāsas – sarkana, oranža, dzeltena, zaļa, gaiši zila, tumši zila un violeta, bet patiesībā tajā ir bezgalīgs krāsu spektrs – no sarkanās krāsas līdz violetajai, kā arī krāsu toņi, kas cilvēka acīm nemaz nav saskatāmi, piemēram infrasarkanais starojums un ultravioletais starojums, kas attiecīgi novietojušies virs sarkanā un zem violetā krāsu spektra. Baltā gaisma sastāv no 7 krāsām – sarkanas, oranžas, dzeltenas, zaļas, zilas un violetas. Šīs krāsjoslas sauc par baltās gaismas spektru. Šo baltās gaismas spektru var novērot caur prizmu. Bet tas ir novērojams arī caur slīpētu biezu stikla trauku vai spoguļu malu. Parasti varavīksnes šķietamais attālums ir 1 līdz 2 km, bet tas var būt arī tikai daži metri. Ir īpaši strūklaku, ūdenskritumu un citu līdzīgu veidojumu tuvumā.